Sveicināti visiem, kas man ir klausās. Manā skatījumā, šodien es gribu jums pastāstīt ļoti īsi par tēmu, tēmu, monētu, botu, ja, graudu izsņēmumu, kādā veidā, ja kurā projektā, ar kuriem strādājat internetā. Un, ja nestrādājat, tad arī jūs varat strādāt ar šo projektu, ja ir ļoti garšīgs mārketings. Kā jūs varat atrast sev partnerus tieši caur servisu telegramiem? Ja? Kas tam īsti ir vajadzīgs? Pirmkārt, mums ir vajadzīga grupa. Ja mums ir vajadzīga grupa, uz kuru mēs tātad aicinām cilvēkus no dažādiem chatiem, no, no dažādiem projektu chatiem, lai tā tad iepazīstinātu ar šo instrumentu, ar kuru cilvēki var strādāt, vai arī jūs varat izveidot šādu instrumentu. Un izveidot savu informatīvo čatu, varbūt jums tāds ir, uz kuru aicināt cilvēkus, lai viņi iepazīstinātos tieši ar jūsu uh, projekta piedāvātajiem, vai nu produktiem, vai nu pakalpojumiem. Tas ir pilnīgi vienalga. Ja? Nu, tā tad pirmām kārtām tas mums ir vajadzīgs. Ja jūs esat mūsu tad, uh, servisa dalībnieks, ja? tad jums ir tāds paudzes saucamais boats. Ja jums vēl tāds nav, Tad jums noteikti ir jānoaktivizējas šī līnija, un tas maksā 15 dolāru. Vienu reizi dzīvē. Nav mēneša maksas, tas ir ieguldījums vienreiz dzīvē. Bet, ja jums ir sava kompānija, un jūs gribēsiet, un jums iepatiksies uzstādīt šādu instrumentu jūsu projektam, tad jums būs jābūt trijos biznesa līmeņos. Tas sastāvīs 215 dolāru. No es uzskatu, ka peļķa biznesa. Ja jums tāds jau ir, tad 215 dolāri - tā tiešām ir maza nauda, ja par kuru jūs varat dabūt pret ļoti labu servisu, automatizētu servisu, kurš palīdz atrast partnerus telegrammā. Tātad tā līnija, ka jūs esat jau aktivizēta, ja tā līnija viss notiek ar jūsu bātu. Jums nav jāsteigā, kāpjūt, jau tālāk. Tas ir līdzīgs telefonam, tālāk ir apgleznota, kurš ir telegrāfija, un telegrāfijā jūs esat novaktivizējies arī tam servizam, jeb monētai monētai. Tas viss notiek caur, ne jasteigā, viss notiek caur šo zilo poziņu, jeb tādu meniju. Kad jūs uz jums uzvedat, jūs paņemat instruments, jeb zvaigznājas, jau tādā formā, jau tādā veidā izskatās. šeit ir jūsu referālā saite, šeit jūs varat apskatīt savu komandu, jūs varat apskatīt, kādos līmeņos jūs atrodaties biznesā, jūs varat redzēt jūsu tātad, naudu, kas ir jūsu balansē, un tad jūs varat uzzināt visu par šo projektu. Jā. Un šeit jūs varat nomainīt arī valodu. Ja, un, ja nu gadījumā kaut kas tāds ir, tad ir ļoti ātra atbildēt no tādas tā tehniskās palīdzības ja, šīm būtām. Tā kā viss ir šeit uz vietas, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs nopirtu grupu? Kāpēc gan ja nopērt grupu? Varbūt daudziem jau ir tādas grupes, kas ir jau, nu, teiksim, jau ar stāžu. Bet nedarēs tāda grupa, ko jūs esat tik, tikko izveidojuši. Jo tā tad jums būs jāaicina un jāuzēcina šie diezgan daudz cilvēki, lai jūs du, gūtu rezultātu. Un tādēļ mums ir vajadzīga grupa, kas ir vismaz jau mēnesi aktīva. Viss vienkāršāk ir šādu grupu nopirkt un pierakstīt to profilu, kur jums ir nepieciešams. Jo jums var būt vairāk profilu telegramā, lai jūs neapdraudētu savu tiešo profilu. Jo telegramā, tāpat kā jebkurā sociālajā vietnē, ir arī tā, tā saucamie spamā boti, kas skatos, lai jūs tur pārāk aktīvi nedarbotos un daudz ko uztvertu par spamu. Kaut gan jums izliekas, ka tas nav spams. Ja? Nu, tātad mēs ņemam šos instrumentus un izvēlamies gatavoju risinājumu, gatavoju rešetīnu. Uh, šis gatavojošais piedāvājums ir domāts cilvēkiem, kas grib tiešām grib pamēģināt mūsu servisu, saprast, kā tas darbojas, vai nu cilvēkiem, kam nav pilnīgi nekādas pieredzes šajā visā. Un viņš vienkārši nemāķi viņu uzstādīt. Tātad šiem diviem variantiem ir gatavais risinājums. Tālāk arī rādīsim un mācīsim, kā jūs varat jau uzstādīt šādu instrumentu jebkuram projektam, kāds ir atrodams internetā. Arī es domāju, arī uz zemes, kāpēc tādā maz tādā nospējam, ņemot vērā gatavās iespējas ja? un katramies tālāk. Tātad. Tātad mums ir jābūt pirmkārt arī atveidojumam, naudai. Jā, es arī parādīšu, kā jūs viņu varat apskatīties. Un tālāk nākošais ir jāspējams uz automatizāciju. Tātad, kad nospiežam uz automāciju, jau tādā formā, jau tādā mazā redzat, šeit ir trafiks, kas ir arī trafiks. Tātad, trafiks ir cilvēku plūsma, kur tiek ielūgta jūsu grupā, no kuras savukārt jūs sniedzat savu piedāvājumu, informāciju. Ļoti bieži daudz cilvēku izrāda interesi par jūsu piedāvājumu. Piesaistās jūsu komandai. Tādā veidā jūs arī iegūstat jaunus klientus vai partnerus. Tā tad tālāk mums ir jāiet. Kad mēs nospiežam uz trafiku, jūs vienmēr sekojat līdzi, šeit būs marķēta. Vai nu tā būs monēta, vai nu tā būs monēta, vai nu tas būs trafiks. Tātad divi dažādi boti šeit darbosies. Tagad momentā, mēs esam pārgājuši jau uz trafiku, jau mēs iepriekšējā slaidā redzējām, mēs nospiežām trafiku botu. Mēs ienākam trafiku botā un jūs redzat, ko jūs šeit varat darīt. Jā, viņš jums izstāsta, ko jūs varat darīt. Tātad man vajag nupirkt grupu. Es paņēmu nopirkt grupu, par pārējo mēs runāsim citos videos, bet šodien panāksim tieši, kā var nopirkt grupu. Tātad nopirkt grupu, nospiežam šo un tālāk jau. Boats ar mums sāk sarunāties. Protams, pirms mēs boatam kaut ko sūtām, mēs apskatāmies, vai mums ir nauda. Iet uz tā, tad izvēlēties atkal šo te meniju, nospiežam uz valeta, redzat, šeit ir valeta, ja? un aņemam bilanci. Kad mēs to esam izdarījuši, ja? mēs, piežam, mēs redzam savu balanci. Tādā brīdī man ir 14 OSDT. Un mēs spiežam vīvesi. Tad, kad mēs nospiežam vīvesi, mēs jau redzējām, ka tālāk mums būs jāmaksā 4 USD, 4 nocietā papildus. Jā, jau ir jāpieskaita 4%. Tā tad imigrāts ir līdz šim - amatā. Mēs, iz, ja? mēs rakstām, izrēķinām, ka tā tad mums ar visiem procentiem, tas ir 4,17%. Ja, un tālāk jau mēs apstiprinām, ka mēs tiešām viņus gribam izvadīt. Tālāk mums ir jāgaida atbilde no mūsu maksājuma sistēmas iekšējās, kas jau ir telegramā. Telegramā ir tā saucamais kripto boats, ar kuru jūs varat ļoti vienkārši norēķināties jau telegramā, iekšējā sistēmā. Ja. Nu, lūk, šeit viņš arī vēl, vēlreiz jums pasaka, ka tā tad uh, mēs esam nosūtījuši pieteikumu. Mums varētu gadīties, ka ir jāgaida 24 stundas, lai atnāktu atbildību. Nu, mēs gaidām. Jop pēc kāda laika tātad atnāk mums atbilde, un mēs ejam atpakaļ uz mūsu mūziku. Mm, Ja ātrāk, tā ir tā līnija, ka es pieprasu, kad man nopirku grupu un uz kādu profilu nopirku grupu. Ja? Un te jums parāda to summu, tad, ko mēs ierakstījām. Tās ir četri OSDT, tas, ko es jums iepriekš teicu. Ja? Un es uzrādu, uz kuru profilu man šo grupu vajag. Ja, es no sākuma biju īstenībā, kad es uzliku pāri visam, tad es pārdomāju, uzrakstīju otru, manā grupā tika nosūtīta līdz otram profilam. Nu, tagad es esmu sagaidījis, kad manā rīzē, jau tādā mazā nelielā botaļā ir atzīta, ka tātad minēta monēta, kas ir izņemta ar šo tēlu, jau tādā mazā nelielā, tad ir izņemta ar šo tēlu. Es kopēju šo te aktīvo saiti, kas ir šī zilais saite, un eju atpakaļ šeit uz trafiku, redzot, uz trafiku. Eju caur meniju, jau nospiežu grāmatā, un tālāk nosūtiet, redzot, es tam rādu, ka tāda ideja ir imūna, paņemam atkal trafiku. Tālāk mēs nosūtām trafiku botam šo te saiti. Redzi, tā ir tā saite, kas mums bija atsūtīta no crypto bota, ka mēs esam naudu samaksājuši. Tālāk mums ir jāgaida. Tā tad man ir mans uzaurnējums, es redzu, cik man ir jāmaksā, es esmu parādījis uzaurnējumu un tā tālāk. Nauda ir samaksāta. Es aizsūtu, ka naudu es samaksāju. Un nākošajā dienā, no rīta, man ir atbilde ar grupas linku. Nostiepjoties uz šo grupas linku, es eju uz to profilu, uz kuru es pieprasīju šo grupu. Un šeit ir sīkā apraksta, kas man ir jādara tālāk, lai savienotu šo grupu tātad ar botu, kurš tad arī aicinās šos cilvēkus uz jūsu informatīvo grupu. Lūk, tā ir tik vienkārši. Par to, kā savienot šo grupu ar šo botu, kas uzaicinās jums cilvēkus, es jums pastāstīšu nākošajā video. Tagad vēl galvenais ir iziet cauri, jau nopērkat grupu, un tad es jums parādīšu, kas jums ir jāmaina un kas mums ir jādara tālāk, lai mēs varētu visu smuki izdarīt pa solīšiem. Lūk, tā. Nu, paldies, ka skatījāties. Es tiešām būšu priecīga, ja šī informācija jums noderēs. Uz, uz, es ceru, ka veiksimīgu sadarbību, jo instruments ir tiešām ļoti interesants. Es domāju, ka ļoti daudziem cilvēkiem, kas strādā pie interneta, šāds instruments tiešām noderēs. Ja? Un, protams, aizmirstiet, ka šim instrumentam ir arī ļoti garšīga bonusa sistēma. Ja jums ir komanda, kurai arī vajag šādu instrumentu, jūs noteikti varat šeit saņemt vēl ļoti, ļoti, ļoti labus papildus ienākumus. Tikai tādēļ, ka jūs iedosiet informāciju saviem partneriem un attīstīsiet savu biznesu. Tā kā, labi, mūgti, komandā un uz nākošajām tikšanās reizēm. Atvain!